Tiem kārkliem taisa Pēters Tutāns, viens no nedaudzajiem grozu pīšanas meistariem, kas vēl darbojas Latvijā. Meistara darbnīcā viesojās Skirmanta Balčūte. Pēteris Tutāns spin grozus jau vairākus desmitus gadu. Viņš ir viens no nedaudziem Latvijā palikušajiem pinējiem. No šī īpatnēja darba vīrietim pat rokas ir deformējušās. Pirksti palikuši lielāki, bet āda uz to galiem daudz raupjāka. Nu, kā uz papēža. Kā uz papēža. Un rekur uz šitā pirksta vēl tādas bumbas veidojas. Tā ir tā kā ādums papēži. Vienreiz viens ārsts mācījās, ķirurgs viņam neļāva, jo pirkstu gali paliek nejūtīgi. Dažreiz meistars naktīs mostas no tā, ka roku pirksti sāp, bet tomēr grozu pīšana viņam ir vismīļākā nodarbošanās, kuru ne mūžam nemainītu, ne pret ko citu. Grozus viņš var pīt pat aizvērtām acīm. Ja neskatās, te jāklausās un jādzird, vai klūdziņi neieplīst, vai neaizlūst. Un ja aizlūst, nu var parādīt. Nu, teiksim, šitā nav aizlūzus. Ja viņi nogriež nost un pēc tam piestiķē klāt, iekšpusē klūgu galus smuki nogriež un praktiski turās kopā. Galvenais esot, lai groza ribas ir stingras. Tās gan laust nav ieteicams. Jo retākas ribas, jo darbs iet ātrāk. Jo smalkāks groz, jo ilgāk to taisīt. Vidēji meistars var uzpīt 3 grozus dienā, bet pirms tam esot jāveic sagatavošanas darbs. Klūgas jāsavāc, jānovāra, jāizžāvē un, ja vajag, jānomizo. Klūgas sāk griezt rudenī, tās jau ir gandrīz gatavas, bet parasti meistari nogaida, kamēr kārkliem nokrīt lapas, jo noņemt lapas tas esot papildus darbs. Vidējas klūgu resnums 5-6 mm. Dažreiz vajag raupjākas, dažreiz smalkākas. Klūgas pēc resnuma un garuma šķiro Pētera Tutāna sieva, Lolita. Gada laikā viņa saliekot ap 300 tūkstošiem klūgu. Katru rokā jāpaņem, nu pa vienai, tu te nekādīgi nepātrinās to procesu. Viņa arī vada biznesu un lepojas ar to, ka jau 12 gadus Tutānu grozi tiek eksportēti uz Japānu. Apmēram trešdaļa produkcijas tiek sūtīta uz veikulu Tokijā un tirdzniecības vietām vēl 20 Japānas pilsētās. Japāņiem visvairāk patīkot latviešu grozi ar dieva aci. Mēs saņēmām vienu e-pastu un nevaram saprast God eye. Nevaram saprast, pa ko viņi runā, kur ir tā dieva acs. Nu, tad beigās atsūtīja mums fotogrāfiju ar grozu, kur redzam šis te pinums, roku tur pielikšana šādā veidā, un to viņi ir nosaukuši par dieva aci, un tad tieši tie grozi arī viņiem ļoti patīk. Pēdējā laikā arvien pieprasītāki kļūst melnie grozi. Tādus, piemēram, pasūta lielveikali akcijas precēm. Lai klūgas nomelnotu, tās nedēļu mercē ūdenī, kam ir pievienots dzels un soda. O, reku, lai nāk kāra. O. Nekāds rokas palīdz. Aizrautība ar kārkliem ir gājusi tik tālu, ka tutāni sākuši sapīt pat pašus kokus. Ar laiku viņi grib izveidot pie savām mājām tādu kā tuneli no dzīviem kārkliem. Un ļoti cer, ka Latvijā vēl atradīsies tikpat aizrautīgi cilvēki, kas būtu gatavi pārņemt un turpināt grozu pīšanas amatu. Skirmante Balčute, Andris Dambrs, LNT. Kaut ko par groziem un notikumiem.